Daugavas ledushallē aiz viena redzams pa kādam strādniekam. Pie viena laukuma sienas stāv stalažas, citur krāsu spaiņi. Līdz galam nepaveikto darbu saraksts ir garš. Lielākie ir iekšējās un ārējās apdares defekti, apgaismojuma, dušu un akustisko paneļu defekti. Taču daudz lielāka problēma ir fakts, ka viens no halles būvniekiem Arms grupa palika parādā virknei apakšuzņēmēju un piegādātāju. De facto zināms, daži no darbos iesaistītajiem nav gatavi nodot projekta dokumentāciju, kamēr nav samaksāts par izdarīto. Citi jau vērsušies tiesā, lai piedzītu nesamaksāto un piesaistīt arī tiesu izpildītāji. Daugavas Nianses nesen saņēma tiesa izpildītāja vēstuli attiecībā uz šīm ledus saldēšanas iekārtām, un tur bija saraksti, ka tur ir tagad ir apķīlāts kaut kāds mantas, tur arms, bet tas tā nebija nekādai veidā saistīts personu apvienību. Notis, ka valsts uzņēmums par šīm iekārtām mantām bija veicis samaksu. Tamlīdz tagad pēkšņi kāds ir ierasties, tagad kaut ko vēst projām. Tā kā skaidrs, ka nu, valsts uzņēmums noteikti būs ķīlnieks, personu apvienības daļas strīdos ar šiem apakšuzņēmējiem. Valdē būs viennozīmīgs uzdevums aizstāvēt valsts uzņēmumu intereses. Mums neinteresē apakšuzņēmēju intereses. De facto sazvanītie apakšuzņēmēji un piegādātāji sauc dažādas parādu summas. Vienam tie ir 10 000 eiro, citam pāris 100 000. Par ledus hallē piegādāto avārijas apgaismojumu samaksu vairāk nekā 40 000 eiro no Arms grupa nav saņēmusi arī firma Baltijas elektrosabiedrība. No sākuma bija veikti solījumi par to, ka tika samaksāts, ka neuztraucaties. Tādi tie solījumi ar tiem solījumiem tika baroti. Tad beigās konkrētais valdes priekšsēdētājs Artūrs Sprudzāns, kurš atbildīgs par šo te visu, nu jau viņš vairs neceļ klausuli. Tad tika novirzīts uz viņa juristu, kurš atkal soli visu laiku, ka tika samaksāts un samaksāts, bet beigās tas pat netika, nu nekas no tā viss solījumi paliek vējā. Pretenzija nosūtīta arī ledus halles pasūtītājam Izglītības ministrijas paspārnē esošajam kultūras un sporta centram Daugavas stadions. Tā pārstāvs uzsver, viņiem ir līgums ar personu apvienību Arms un ar to norēķini ir veikti. Līgums ar Arms tika noslēgts 2019. Gada rudenī. Apvienību veidoja Arms grupa un Igaunijas firma RTS Infraehitus, bez kuras pieredzes un kvalifikācijas vietējam uzņēmumam būtu grūti izpildīt konkursa prasības. Jā, tad rītā vēl varbūt sazvanamies. Un tad noliksim trešdien tikšanos. Firmas vadītājs Sprudzāns solītajai intervijai laiku neatrada, bet uz de facto rakstiski nosūtītajiem jautājumiem atbildēja vispārīgi. Arms grupa godprātīgi turpina veikt darbības saistībā ar atlikušo darbu pabeigšanu. Arms grupa uzskata par neiespējumu komentēt ar tās klientiem un sadarbības partneriem noslēgtos līgumus un līgumu izpildes aspektus. Iepirkuma Arms ar 10 000 000 eiro piedāvājumu un 10 gadu garantiju izvēlējās kā lētāko starp 5 piegādātājiem. Pārējo nosauktās cenas svārstījās no 10 līdz 14 miljoniem eiro. Iepriekšējais konkurss beidzās bez rezultāta, jo vienīgais pretendents piedāvāja teju divreiz augstāku cenu nekā pasūtītājs tobrīd bija nosaucis. Mēs panācām, ka Daugavas stadiona ledushalle Latvijai izmaksās uz pusi lētāk. Vai tiešām tas ir veiksmis tā? Ja skatās no valsts puses, kā pasūtītāja puses, ja, tad valsts ir sasniegusi mērķi, viņi ir maksimāli saprātīgām naudām uzbūvējis objektu. Ja mēs skatāmies no šo iesaistīto apakšuzņēmēju puses, protams, ka viņiem šis nav veiksmis tās. To, ka noliegtiem uzņēmējiem ar darbiem nevedas un procesi kavējas, bija skaidrs jau diezgan drīz. Tomēr līdz pat pēdējiem cerēts, ka piesaistot lielāku strādnieku skaitu, halli izdosies pabeigt laikus. Daugavas stadiona vadītājs apliecina, ka martā, kad būvi jau būtu bijis jānodod eksploatācijā, strādnieku kļuvis vēl mazāk. Tas sakrīt ar laiku, kad ģenerāli uzņēmēja maksājumi apakšuzņēmējiem sāka kavēties, ko de facto apliecināja vairāki iesaistītie. Aprīlī viņi bijuši gatavi objektu pamest.
Tikmēr ģenerāli uzņēmējs aizvien turpinājis bārstīt solījumus, piemēram, ka visu atrisinās ar dubultām strādnieku maiņām, kas līdz māja sākumam tā arī nebija noticis. 29. aprīlī Latvijas hokeja federācijas valdes loceklis Viesturs Kozjols visas puses sasauca uz ārkārtas sapulci. Tad, kāpēc es to sapulci inicēju? Tāpēc, ka es redzēju, ka ir diezgan slikti. Nu, es metu kaunu pie malas, es inicēju šādu sapulci, kurā bija pārstāvi. Man liels prieks, ka tā piekrita arī Daugavas ledushalas vadība, piekrita ministrijas vadība. Un šāds sapulcs notika. Tad sākās jauns solījumu un lūkšanās rauns, šoreiz no pasūtītāja un Latvijas hokeja federācijas puses, ar cerību, ka apakšuzņēmēji atgriezīsies un darbus pabeigs, lai hallē varētu ielaist čempionāta dalībniekus. Kā privāta uzņēmējs, es piedāvāju dažādus veidus, bet ir pilnīgi skaidrs, ka, ja drīkst tāda analoģija pateikt, ka, manuprāt, šī valsts kapitāla sabiedrība ir kā mairs briedis, kuram jāiet ringā, bet viņam rokas ir aiz muguras sasietas. Armas grupa pēc tam daļu apakšuzņēmējiem samaksāja, bet ne visu. Tajā brīdī, tad, kad bija kritiskais moments tieši pirms nodošanas eksploatācijā, mēs lūdzam, lai tajā konkrētajā sanāksmē, par ko jūs minējāt, konkrētās summas, lai būtu uzņēmējs mums parāda, kā viņš veica konkrētos maksājumus, par kuriem viņš attiecīgi minēja tajā sanāksmē. Tas arī bija tas, ko mēs tajā brīdī varējām darīt. Nekāda cita mehānisma mums absolūti nebija. Hallē pavadījuši visus mājas svētkus un turpmākās dienas. Būvuzņēmumu pārstāvi de facto apliecina, ka viņus vairāk vadīs patriotisms un hokeja mīlestība, taču par paveikto visu aizvien nav samaksāts. Gala norēķinus ar ģenerālu uzņēmēju nav veicis arī pasūtītājs. Tātad visi maksājumi vēl nav veikti, tāpēc, ka neesam no savas puses parakstījuši gala pieņemšanas nodošanas aktu un attiecīgi neesam saņēmuši arī šīs apdrošināšanas polises, līdz ar to pie mums vēl stāv ieturējums atbilstoši līgumā noteiktajam. Izglītības ministrijas pārstāvis uzsver, ka līgums slēgts ar personu apvienību. Tādēļ, pat ja viens no tās dalībniekiem saskāries ar finanšu grūtībām, ir iespēja vērsties pie otra, kas šobrīd arī notiekot. Ģenerāli uzņēmējiem plānots piemērot arī līgumsodu par termiņu kavēšanu. Ja tas viss notiks tā, kā tam visam patreizajā brīdī tā gaita kā rit, tas nozīmē, ka šis te objekts tiks nevis uzcelts par valsts naudu, bet tiks uzcelts par piegādātāju un strādnieku, montāžnieku, būvnieku naudu kā tāda, kas īstenībā manā uztverē galīgi negodīgi.